Tas ir jūras ērglis, dāmas un kungi. Jūras ērglis. Skaistais retais putns visdrīzāk atlidojas no ķemera puses. Ieest kādu, kurš izskatās tāds, ko zem evolūcijas vesera var likt. Baigi skaistais putns. No? Sūsit, tu labi slēpies, es tevi nevaru atrast. Nu, tāpēc, ka es tev teicu pa labi, tu aizbrauci taisni, ja es pārreizu sapratu. Nē, tepat es esmu. Pa labi. Es braucu taisni un pa labi, varbūt nepaigāju pašu krastu, jā. Nu, tev baidē, jā, pirmajā paša mazā. Nu, tagad griezies pa labi un brauc tur 200 metri un mani ieraudīs. Labi. Arī, kur ir? Reku, viņš ir. Viņš tas ir viņš. Tas ir viņš, viņš tas ir viņš. Ziema nāk, nevasara, tāpēc esmu atbraucis šo raidījumu noveltīt kundzēm līdakām. Ir eksperts, viņš mani gaida, un ūdens krātuve, savulaik daudz man sirds pa viņu ir sāpējusi, tas ir Babītes ezers. Un kāpēc tai sirdī jāsāp? Par to visu lēnām, pamazām, sāksim ar vizulīšiem, ar makšķerēšanu, un beigsim ar globālām problēmām, kuru risināšanai mums bieži vien nepietiek prāta kapacitātes. Nu, kaut kā nepietiek. Bet Vitālijs Mičuns ir tas, ko es tagad meklēju te Babītē, jo viņš visu biežāk brauc, meklē, skatās, raksta, atskaitās. Un tās atskaites ir tas, kas tiem sēdošiem bizoņiem, kāda viņi ir, teiksim, katru savā darbavietā mājās, kur tikai gribētu, tā kā uzdzen asini, paskaties, viens brauc, dara, mēģina. Un Vitālijam ir ļoti milzīga kaste. Un tajā kastē ir daudz dažādu mānekļu. Un tas ir tas, ko es gribu. Es gribu cilvēku, kurš elpo līdakās, kuram patīk ķert līdakas, kurš ķert līdakas pierīgā, un kurš var kaut ko pastāstīt jaunu, tādu, ko mēs varam uzzināt. Jo priekš kam tad tā ir raidījumi ir? Tie raidījumi ir priekš tam, lai mēs uzzinātu kaut ko jaunu, nebijušu, nedzirdētu, vai arī varbūt senā aizmirstu. Nu, man šķiet, ka tas Džeks ar to sarkano, nē, to zaļgano jaku, tas ir viņš. Viņš jau man māja roku. Tas ir viņš, kā postiņš. Nu, klausies, nu mizojam? Nu, davai, es domāju, ka braucam vēl tur, kur pakaļa tām gulbjam. Jā. Un labi. Pēc tam tad pa labi, pa šitiem zaliem pabraukāsim. Jā. Labi, jā. Patiesībā man liekas, ka ūdens līmenis ir pacēlies pa kādiem 40 ceņiem. Daudz ir? Nu, pēdējās 3 dienas viņš turas plus minus vienās. Ā, viņš vēl staigā, sapratu. Nu, tur ir tā lieta, ka daudzi, kas pat, nezinu, tur gadiem brauc uz Babīti, viņi nevar saprast, kā notiek ar līmeni. Viņi domā, ka tipa bija lietas, o, taču tad ūdens pacelsies. Ā, šeit viss ir atkarīgs tikai un vienīgi no vēja. Jā. Nu, tad pacupējam bišķi. Nu, davai. Jā, kā tik liet? Nu, tad neasakas. Tev arī? Tev vēlna. Man iesita tas pulbētis, kurš bija ar to dzeltenu vēdēm. Nu, šitēc laikam. Šitēc man baigi patīk. Ja es būtu līdekas to ķertu. Nu, šitas ir džakals, jā. Džakals, jā? Mhm. Bet viņam stulbi, viņam redzi, viņam ir straight 95. Jā. A šitas 70. Ne, bet šito noanimēt varētu labi, ja tevi, piemēram, tava, cik es saprotu, tu... Nu, šitam vajag 15 vai pat mazā gramu kārtu, jā. Un arī ļoti tie valkli vajag. Nu, tāpēc es saku, man ir 15 gramu un 0,6, jā, un tad šito var kaut ko tur saprast un kaut ko izdarīt. Un ja šito apēc žaunā kāda trīniece, ka šitāda sēta tā kā sauspuķa sekliņas, tad uzreiz tu ir jautri. Līdakās. Es jau braucu ar saviem parastiem sekliem mānekļiem. Vils spilgs kairinātājs, vils nespilgs kairinātājs, vidējais dabiskais kairinātājs, visādi predzaļnieki, burbuļi, neburbuļi, visu veidu un visu laiku labākie mānekļi, teiksim tā. Vienmēr kāds no šitiem izšoja. Tas, kas būs šodien, to laiks rādīs. Vispār jau man interesē noķert vienu ēdumu līdaku, kuru paņemt līdzi. Pārējais jau ir džess. Un tas ir tik patīkami, ka pārējais ir džess, kad ārā ir plus 3 grādi. Viņa ir zivs, ir pīle. Tas šitais ir tās tavas bibliogrāfiskais redzams. Jā, tā, to voblerējas priekš sevis atklāju, es nezinu, kādus gadus 6-7 atpakaļ. Jā. Šitais jau ir nezinu kurš, bet šitais kalpo jau 3. sezonu. Nu, viņam redzams, jā, ka viņš ir nograuzts. Jā. Un otra krāsa arī šitai, jā. Tas, kuras
redzams, jā, ka uz viņas ķērās. Tātad šitais ir faktiski priekš taviem rokdarbu tipiem, šis ir optimālais pasākums. Jā, uz rudeni, otrā ēlē es ar viņu ļoti labi sadraudzējos, tur jau visi āci mainīties, ar viņam arī spēlējos, teiksim, rekord šitam, āci speciāli uzlikti lielāki, lai viņš iet čuču dziļāk, jā. Šito es iedevu cilvēkam pārkrasot, viņš man uztaisīja tādu ļoti košu, bet šodien es viņu metēju, ne. Nekas burkāns. Bet ik pa laiku tas var iššaut arī. Klausies, pagaidu, kā viņš sauc? Džakals? Džakals Sraid. Right. Sraid. Sride. Sride. Nu jā, tāds tev izskatās mīļākais pasākums, tā izskatās. Jā. Un ko tu ar un Ima atkal savukārt es skatos? Ima man parādījies tikai kādu mēnesi atpakaļ, vot tieši ar nolūku tagad rudenī ar viņu pacopēt, bet mums rudens pagaidām ir tik grūts, ka visu laiku copēja ar tādiem bet, nu, tad viņi droši vien saucās pullbait, vai ne? Principā tas ir swimbaits. Swimbaits? Jā. Swimbaits, un tur viņi var tad izspēlēt ar tiem kātiem. Nu, viņi visi tie swimbaiti, viņi principā domāti sibāsam, un viņi domāti vienmērīgai tišanai. Jo vienkārši uz parastas ravnamierkas, viņš nu, ļoti smulki strādā, vienīgais, ka nu, jābūt ātrumam, jo sibāsu viņi tie ir ātrumam. Tvičojot, es varu panākt arī samaram lielu ātrumu, lai viņš iet pietiekami seklu, kas ir labs. Viņi visi ir lēni grimstoši. Bet, teiksim, Ima vispār ļoti izteikti, viņa šitādi stāv ūdeni, līdz ar to, jo ātrāk tu viņu vadi, jo ātrāk viņu uzsūt uz augšu. Jā. Viņu var vadīt gandrīz kā volkeru pa pašu virsmu, tā kā, kad ūdens vispār nav, vai vat šitāk droši var likt. Un šitas man bija līdzekā, jā, uz šitas bija, bet pagaidām ļoti maz, tā kā... Vēl neesi iegūst informāciju. Jā, teiksim, esmu dabūjis zivis, bet neesmu izpratis līdz galam, ko ar viņu darīt. Šitas atkal, tas ir džakals. Trikstar viņš saucās. Jā, Trikstars man viens ir. Jā, tā principā ir tā pati sraida versija, bet priekš sals ūdens. Nu, parādi, ka vot. Tieši viņš arī ir. Ko tu viņu šodien nemētāji? Nu, tu man teici, ka tu spilgt tev nevajag. Nu, šitais ir nosacītis spilgtis viņam ar košam uguru, kas ir ļoti labi priekš tevis. Tu vari viņu labi kontrolēt. Jā. Līdika no apakšas redz baltu un oranžu. Nē, man patīk, viņš bija pārāk masīvs. Man patikās... Nu, viņš ir masīvs, jā, bet pagušā gada uz viņu ņēma pat labāk nekā uz Straida. Šogad neviena zīves vispār. Bet tas ir kaut kāds modas tendences, un es to nesaprotu. Vienbrīd visi... Nu, jā, tu to nesaproti. Es saprotu, ka, piemēram, bija... Atceries, ka parādījās Sebilam tas Magic Minnow, kas ir tas 3D. Nu, viņam bija, jā. Ar... Nu, vienkārši vaiprātā visiem ķērās, un tagad es uz viņu pielūkties nevar noķert. Un viņi tā kā... Nu, varbūt tev pazūda kaut kāda varbūt ticība, man pazūda kaut kāda čuika, vai gribēšana jā uz viņu noķert. Es mēģinu iedzīvināt sevī tos līdaka instinktus, ka kaut kur viņi ir savulāk, jo es tās līdakas daudz ķēru. Arī babītē, kamēr dzīvo Rīgā, bet tas bija tik sen. Un šobrīd es domāju, mēģinu iesties viņas tajā funkterī, kāds tas varētu būt. Kas būtu tas, kas ļautu man atrast to zīvi un viņu pierunāt. Skaidrs, ka viņi ir plēsoņi. Viņi darbosies ar to, kas ir mazāks un ko var apēst. Vislielākos daudzumos mazāks un ko var apēst ir tur tajā dziļumā pretī laivu bāzē. Bet šeit ir tie radikāļi, nu, lielajā pleķī tātad lielās, kas arī ienāk šeit no Lielupes pa Gātas kanāla, kur izrak speciāli, lai būtu kaut kāda ūdens apmaiņa. Tādā brīdī, kad aizgāzu cietošu puņu pēc pārvadu. Un es mēģinu saprast, ko es kā tāds piļķi knāpes darītu. Kā es rīkotos, kur es dežūrētu savu veiksmi gaidot. Metu skatos, jo katrs tas metiens ir kaut kāds pētījuma daļa. Pētījuma sekmīga un noteiksim, jā, tad, kad būs jāmēģina saprast, vai te kaut kas gadījās vai nē. Gadījās bieži vien tā, ka nu, gadās tad ir dabū. Ja saproti, ja izproti. Uz dūlu arī var gadīties, bet tas nav makšķerēšana. Un šitām zemūdens vārvām, šīm pierīgas ezerā, es domāju, ka viņi daudz ko redzējuši. Es ar to ir grūtāk kaut ko sarunāt. Bet plēsons ir plēsons, viņš vienmēr uz kaut ko norausties. Jo viņam tas ir instinktos iekšā, viņam ir jākustās. Vitālijas atipati plēsonis tāds. Bet labā lieta ir foršākā, kad makšķirē domā par to, kā dabūt dzīvi. Un tās priekš cilvēki ir neparastas domas, jo parasti viņš nedomā, kur domāt dzīvi. Ja galīgi nekā nav mājās, atver leduskapu un paņem lasi, kā ties Mārtiņš Rīkniņš. Un šitie te vecie labie saucamie. Nu, šūpiņš atkal, teiksim, tāda laika,
pilnīgi droši var likt un droši var dabūt, jo kādreiz, kad es sāku braukt uz babīti, tas bija nu, gadus 20 atpakaļ, tas ķeru ar šupiņu, un ķeras ar viņu arī, un tīpaši tagad zales ir nolaistās, šupiņu tu vari izvadīt lēni, tu vari piespēlēt kaut ko. Es tev piekrītu. Tas ir modes jautājums. Tagad neviens necer uz šupiņiem, tāpēc, ka nu, nav moderni. Labi, kas? Būt, kas te ir pa 300 eirikiem, ko tu metēsi ar kaut kādu šupiņu? Nu, tas ir jautājums, jā. No. Nu, daudz cilvēku nezinu Deadfloat, bet šogadēļ nebija Deadfloat, ir vasaras pasākums tomēr, ne? Kad tu uzsit viņai par nerviem. Deadfloat ķer visu, jā. Un asarus, jā, asarus ir tīpaši. Es jā, viņa tāpat ir. Es ar viņu, vod, kur es viņu esmu ķēris, visur es biju dabūjis asarus. Pat tur, kur es nekādu asari nebiju noķēris, ar Deadfloat pēkšņi biju dabūjis. Nu, šitais megabasina ir tāds jocīgs. Šitai ir ļoti, ļoti krūta vasaras tēma, jā. Jā. Jā, es zinu, ka tas, ko makšķernieki bieži neiedomājās, ka tas tā pauze, ka tu iemet to makšķeri, nu, to manikli, jo viņš ir peldošs, man šajā gadījumā viņš ir peldošs. Mums nevajag steigties, jo tas punkšs jau kāds, pats kā tāds arī ir tāds pietiekoši liels notikums tai zivī. Mums tur punkšķi un to, ka tu sāc vilkt, varbūt mierīgi kādu pauzīti. Neko tas netraucēt, drīzāk iegūsi. Ja visi pārējie mānekļi kā iekrīt, tā uzreiz sāk strādāt. Vai ja tevēs iekritīs un paliks tā, tas tikai padarīs to spēli interesantāku un savādā. Es tagad piebraukšu tuvumā, pasēdēšu uz āriem, pastīšos, kā viņš mašķirē, ja? Gandrīz sabiedēja mani. Gandrīz. Līda, kas šauj dzirdi? Tādu stāstu es kādreiz dzirdēju. Kaut kādu baby pastāstu tevi, ja? Nē, tas ir mazais savišķgirs. Viņš ir mazāks par babyko, 18 grāmi, un viņš ir tāds nu, baigi paklausīgs, bet vienīgais viņš ir skaļš. Es tagad visu laiku mainu vai nu klusos divdaļīgos, vai nu bišķiņ tādu skaļāko to mini džerku. Un pa džerku bija viens sitiens tāds, nu, patīkams, teiksim tā. Tagad, jā? Nu, tur jā, tā ir līdzīti. Jā. Bet, nu, pagaidām tas ir vienīgais, kas ir bijis. Es tāpēc arī domāju, bišķiņ tuvo krastam aiziet, jo šeit ir tāds tipa kā pamatkanāls. Jā. Pa viņu, ja ūdens celas vai iet prom, tad nu, ir kaut kāda strauma, ir kaut kāda zivju kustība, bet ir arī duļces, ko nesi. Līdz ar to tuva krastam, it kā jābūt tam ūdenim bišķiņ dzidrākam, klusākam. Bet, nu, nekas labs šodien tāpat nebūs, bet nu, vismaz cerams, ka būs kaut kādi piesitieni. Šito te šaņina brīnumu kopdarbu. Esi kādreiz atpagodis, es viņu tā arī nevaru atšķirēt. Es ar viņu gandrīz neceru, tāpēc, ka viņš ir padzirš. Viņš ir padzirš. Viņš jau skaitās seklumiem? Nu, viņš skaitās seklumiem, bet nu, tu pats redzi viņa lapstiņu, nu kas tur seklumiņš? Nu, reāli metrs pusotrs. Nu, tā jo, vajadzētu būt, jā, jo tā lapstiņa. It, ka viņš saucas shallow first, jā, bet jā. Kur tur shallow, vat es nezinu. Pie krasta viņu visdrīzāk. No tagad vat kanāla, jā, tu varēji gar krastu ar viņu patvičot, es domāju, ka būtu dabūjis gan līdekas, gan varbūt arī kādu asarīti. Es esmu daudz viņu redzējis, bet man pašam arī, viņš nedaudz atgādina to Evergreen, to M1 vai kā viņš saucās. Tas šaurais ķermenis, bet nu tā amurgalva, tas jau tāds nā, klasisks. Starp citu, uz viņa vairi ļoti labi taimiņus cert. Uz šajā? Jā. Paldies, ka pateici, es pamēģināšu. Tu liek cilvēki, kas nevar atrast izēju no ezera. Ko viņš ar zaļu izoleni aptin un domā, ka tādā veidā tiks ārā? Jā. Kad es pirmo reizi biju babīte, es gandrīz stundu nevaru izairēties. Tagad rudeni vēl ir ok, jo visas zāles ir nokritušas, pēc vētras arī daudz zāles aizpeldējušas ir labi. A vasara reāli, tu vari apmaldīties elementāri. Bija? Bija, jā viņa. Vienu reizi garam trāpē, pēc tam atnāca vēlreiz un atkal garam. Tādas viņas ir tagad. Labi. Man vispār tie visi stāsti par rudens žoru baigi nepatīk, jo es spinningoju jau nu, 25 gadus vairāk, kad arī 30 gadus. Es nekādu neredzēju rudens žoru. Tā kā... Jā, būs kaut kāda diena, divas, pirms paša salā, kad līdeka vainu nāks prom no ezera, vat, kad paradīsies pirmais ledutiņš, viņa var pavērt mutu. A, var nepavērt. Tā kā, nu, ja tu brauc reāli, tev ir tāda iespēja, ka tu brauc katru dienu, Agri vēl ir trāpis uz to, ka reāli viņa ķērās.
hardkors vai īstais hardkors. Rupji sākot no šīta manekļa sākas mana aizraušana ar tirdzniecību. Jo tieši hardkoru es meklēju, un tieši šitais hardkors ir tas, kas bija pirmajā partijā. Juzuri viņus jau trīs reizes noņēma no ražošanas. Šitais ir tieši, ot, viņš saucas hardkoru vobru nulē. Pēc tam parādījies hardkoru type nulē, pēc tam parādījies hardkoru super shallow, kā viņi tur mainīja nosaukumus, mainīja visu ko, bet ot, šitais ir ot, pats īstākais. Viņam bija 12, man liekas, krāsas, no tiem 10 man bija kastīti. Līdek pieķērās. Man pieķērās līdek. Traucē man stāstīt, juhaidi. Ko, pasties, bremzes strādā. Varbūt pat tas ir mērs. Lūk, šitā nezīvis, tomēr. Es pat domāju, reku nākošā, reku tur pie tām lēpenēm varētu būt, bet viņi jau uzbrauc jau virsū. Vienīgais vizuals, kur es noreklamēju, kad viņš varētu būt. Nu, izskatās pēc mērā, jā? Labi, mērs ir, jā. Ja, protams, vēl dabūšu laivā. Jā, no, redzi, knāpi aizmugurēja āķē, jā. Jā, bet šitais ir mērs, jā. Kurš neskrēt zaķīt, bobītas līdeka, kontakt. Es zinu, knapi ieķēras. Skatis viņi dēļ uz muguras, ne? Dēļas ir uz muguras, ne? Bobītas līdeka. Šīreiz jau pie 72 ir. Labi zivs. Paldies, ka pieķēries ar visām dēlēm. Jo Vitālija ir zivu noķēra. Tā gadās. Esmu labs gids. Loģis. Varam braukt mājas. Uzskat, vecais labais River to Sea, redzēji? Tas ir tas pats kā rotiņš. Tas ir tas pats kā rotiņš. Nu, tāpat kā hardkors ir daži manekļi, kas strādā vienmēr un visu. Nu, tu domā, to seklo hardkors, jā, tāds man arī ir. Ar viņam nav interesanti ķert, bet viņi ir zīvīgi. Tas ir arī tā kā pulbais domāts, ka tu vienkārši viņi pats ar savām rokām kustībām nu, ir darbīt? Jā, viņš, nu, principā viņam ir arī spēle uzrauna mērkās. Jā. Atkal tā ir sībāsa tēma, bez mailes viņš līdu daudz labāk nekā parastais, Loģiski. Un ātri viņu tīnot, viņš bišķiņ tur kaut ko dara. Un vairāk arī nevajag. Principā babītā ar šito, nu, ja es ļoti gribēšu, ja es dabūšu... Ar šito tu varēsi dabūt? Visdrīz kas arī, ja vasara var tur kaut ko ietvičot, a vislabāk pa to pašu kanālu, jo viņš kad grims, viņš baigi smuki pakustās, teiksim, jā, to var izmantot tieši tur, kur dziļākas vietas, bet, nu... Šodien es biju Dienvidāfrikas Republikā, tāpēc, kad Pēters Līders, kad brauc uz pasaules čempionātu, tos vizuļus, ko no manas aizņēmās, uzrakstīja, ka no Oltiņa aizņēmās. Oparniņš visu. Mana pieredze rāda, ka tieši rudeni man labāk strādā tas naturālas krāsas, jo ūdens ir dzīders, līdeka ir tāda pasīva, tā ka viņu vajag ieinteresēt ar kaut ko. Agresīvas krāsas it kā jā, viņam vajadzētu tieši celt to guļošo līdeku, bet nu, man nestrādā. Un par cik man rudeni ļoti patika arī ar džerkiem pastrādāt, man nekas nav bijis uz košiem džerkiem. Vispār nekas. Tikai tumšas krāsas, vot teiksim. Priekšā paņemu līdzi arī džerku kasti, kam arī jūs gaidīju, tur bišķiņ pamatāju. Es tev parādīšu, mana mīļākā rudens krāsa džerkam ir šitā. Ko viņi imitē? Nav nu jausmas. Bet reāli uz šitas krāsas bija ļoti daudz, nu tādas 5 plus līdekas, teiksim tā. Tāpēc, ja tu skaties uz manu kastu, tad puse kastas ir ar tādu asins vederu, jā. Te runā vispār par babītas manekļiem, kā tādiem. Šīnā ezerā savulaik Latvijas čempionu nevienreiz vien zinēja tāds strazdiņš. Viņa labākais maneklis babītē bija melns mūdzis ar sudraba astīti, kas lielā mērā sanāk tevi līdzīgi. Tātad kaut kas pilnīgi neredzams ar vienu akcentiņu. Un tad līdāk tad arī uz to labāk parakstās nekā savādāk. Nu, es tev pilnīgi nepiekrīstu par to, ka viņš ir neredzams. Jā. Jo tīpaši jau tagad līdākas tav. No apakšas uz augšu, jā. No apakšas uz augšu, jā. Un ja viņa redz, vot nosacīti, mēs ņēmām melnu manekli un baltu manekli. Jā. Nu, un paskatāmies tad uz debes fona, ko viņa labāk redzēs. Baltu, jā. Ne, baltu viņa neredzēs. Tā, ka reāli, nu, melna krāsa ir pati kontrastāka. Vienkārši pārvarēt sevi un ielikt melnu maniklī. Vot, tas ir problemātiski gan man, kaut arī es to ļoti labi saprotu, bet ļoti reti es to izmantoju. Šitais izskatās tā kā hamakuru, bet viņam ir tāda acis, tā kā viņa būtu duo taisījis. Tas ir duo, jā, jā. Tas tieši, man liekas, pagājušā gada duo uztaisīja. Arī seklu. Nu, tā nav kopija, jā, tas ir pavisam kaut kas cits.
Un viņam atšķirība no Hamakuras, viņš ir čuči slaidāks. Jā. Un Hamakura ir, mēs varam salīdzināt. Jā. Paštīties. Un viņam, redzi, viņam daļas ir savienotas ar griezuļiem. Tā ka viņš vēl ir kustīgāk šitādā veidā. Viņš vēl tā kustās. Jā, jā. Nezinu, nezinu, ko tas dot. Nu, vat, mēs varam nolikt. Un redzi, Hamakura ir divi āci. Do oriģināli bija trīs. Jā. Ko es izdarīju? Es nomainīju aizmugurējo. Jo tur bija pavisam smieklīgais kaut kāds mazais acītis. Yeah. Līdz ar to es nomainīju arī priekšējo, yeah. Noņemu nafik video, jo viņš nav vajadzīgs. Nu, tik mazais mamiklis, yeah, principā, yeah, nu, un es pieliku mazu volframa bumbiņu, lai gan balansē. Būtu bilanse, gan arī sanāk, ka viņš iet nevis pa pašu virsmu, viņš iet vat, apdovanē šitā. Mm-hmm. Tā, ka, nu, tas ir ideālais dziļums priekš babītes, bet tagad, vat, tam laikam, kur mēs bijām, viņš ir čuči pa agresīvi. Protams, ja mēs gribētu kaut ko lielu, mēs ņemtu lielu džerku kasti tur vai lielas gumijas un šautu vat, tur jau uz liela plača. Ja mēs tagad tur izbrauktu, tur droši vien 10-12 laivas karājas, bet tas nav interesanti. Tā, nu, tas nav interesanti. Man tieši patīk vat, šī vat, cope pa šitam saliņam visādam. Jā, viņi ir ļoti grūti fiziski, jo tu nevari vienkārši tur ielikt parašūti vai enkuru, tev visu laiku ir jāpārvietojas, teiksim. Nu, tu jau droši vien pamanīji, ka es ļoti tā cītīgi braucu gar visam maliņam, jā, cenšos tieši katra maza tur peļķiti iemest, jo tieši tur var tā zīve stāvēt, un tur cilvēki parasti slinkojas un nemet. Mm-hmm. Parasti viņi izbrauc, jā, vot ir plācis, viņi izmet parašūtu, tur izslēdz cauri un izslēdz cauri un viss, jā. Zivis šodien nav. A zivis varbūt stāv, tieši vot ir pašas zaļu maliņas un tieši vot, nu, to es varu izprovocēt. Beidzamais topiks ir šitie te balzas rapalnieki, kas ir tā BX-i saucamie. Man arī viņi ir daudz, jā, bet es viņus nevaru nekur izmantot, jo viņi ir atkal padzīļi visi. Es atkal redzu, ka viņam ļoti skaisti ir tā mikrokustība amplitūda šitiem te. Nē, viņi ļoti smuki strādā, viņi smuki viņi ļoti pazien. Uztaisīti, jā. Kas man patīk. Jā, es pat vienot šitādu, kas tev ir roka, es viņam atlocīju lapsteņu. Jā, lai dabūtu viņu vēl. Jā, viņš iet ceklu, jā, viska vajag, bet atkal viņš ir ļoti aktīvs, ļoti agresīvs. Nu, kā es jau šodien vairākas reizes ieminējos, man nepatīk pārāk liela agresivitāte tieši rudenī. Mm. Man patīk pēc iespējas lēnākā, pēc iespējas tāda mierīgāka izvadīšana, un nu, pēc manas galvenas līdikā arī tas patīk. Op! Jā! Nu, vot, es arī tiku pie zīves kadra. Un skatās, viņa paņemusi aiz priekšā āci. Tā kā reli, viņa sita pa vidu, viņa gribēja apēst. Nevis aiz aizmugurē, viņa reli sita vot tā kā vajag. Nu, teiksim, ja mani sūtītu uz neapdzīvojamu salu, yeah. un pateiktu, ka līdzi var paņemt vienu manekli. Protams, es paņemtu otru numuru rotaņu. Mm. Jo tas ir maniklis, uz kuru var noķert visu, un nu, jebkuros ūdeņos. Jā. Vairāk, mazāk, tā ir cita lieta, bet 100% noķers. Bet babīt, ir jābūt stiprai ticībai. Vienā pusē tu redzi, ka brauc mašīnas, otrā pusē tu redzi, ka brauc mašīnas, uzliek kaut kas troksnes. Pilns ar cilvēkiem ir sajūta, ka tā zivi ir vispār tu nav iespējams palīdz kaut kur. No vienas puses jā, no otras puses tas ir ezers, kas ir atverts no visam malam, tur ir Gates kanāls, tur ir Varkaļu kanāls, visu laiku ūdens kustība, visu laiku kaut kas notiek, un principā, nu, pats ezers ir kā, nezinu, kā ēdnīca priekš visam zivim. Jo vasarā ļoti silts, ļoti aizaudzīs, ļoti daudz skābekļa, ļoti daudz visādu tur barības objektu, jā, tā ka šeit ir pilns ar lieliem brēkšiem, šeit ir pilns ar lieliem līņiem. Tāds īsumā tas babītas ezers. Man tā bija eksotika. Es nezinu, kā cilvēki, kā ezers var elpot, ka viņu tik daudz ecē, bet es sapratu no šodienas, tā kā tu man apgaismoji, es sapratu ļoti, ka viņš tās zivs tur beig dinamiski, viņu visādi kustās. Tas nozīmē, ka viņa tomēr ienāk, tomēr iziet. Nu, arī to var redzēt ziemā, tā ka ir arī brīdis, kad viņi ienāk no jūras un reāli ķeras jūras līde, kas slaida, gaiša un visas tādas kā no inkubātora, vot ap 1,5 kg. Jā. Tas parasti notiek kaut kur ap septembrī, man liekas. Un tad ir brīdis, kad ienāk jūras līde. Ir brīži, kad ienāk jūras asari arī, tad bāriem viņi staiga un šogad man cilvēki bija, kas noķeruši nu, spaiņos vienkārši. Rīkīgs asaris, 500, 600, 700 gramīgais. Bet viņš ieskrien un izskrien. Nu, to mēs tāpēc jums stāstam novembra beigās, lai nebūtu jāuztraucās. Jā. Mēs nākošam septembrim. Šo sezonu jau līdzīgi atplatīsies no visiem droši vien. No manis nē, es vēl braukšam. Tu vēl brauks, bet mūsu cilvēkam ir tik īsa atmiņa, ka nākošgad septembrī es varu sadarēt, viņi būs aizmirsuši.
Jo nāk un jau cits. Un labi, jo maza cilvēki, jo maza labā. Konkurence. Sevišķi pierīgs ezerā, ka tev nebūs nekad tā, ka būs pamāc cilvēku. Uz redzēšanos. Viss labu. Slēdz ārā. Reklāmas pauze.